Re, viss ēters ir te! Nu jau labu laiku 11 Latvijas pilsētās tiek veikts notekūdeņu monitorings, tādā veidā apzinot COVID-19 izplatību valstī. Šādā veidā iespējams prognozēt gaidāmos slimības uzliesmojumus. Ir speciāli paraugu ņēmēji, kas 24 stundu laikā automātiski savāc paraugu notekūdenes stacijā pirms attīrīšanas. Tātad tas notekūdenes, kas dodās uz turieni. Tad šis paraugs tiek nogādāts uz IOR pētniecības laboratoriju, kur tiek izdalīts ārā attiecīgi vīrusa RNS. Paraugu ievākšana notiek divas reizes nedēļā. Pirms secinājuma izdarīšanas tiek vērtēts arī nokrišņu daudzums un citi faktori, kas var ietekmēt vīrusa koncentrācijas līmeni ūdenī. Visbeidzot, kopā ar biomedicīnas pētījumu studiju centru notiek paraugu sekvencēšana, nosakot, kurš COVID-19 paveids ir dominējošais. Ja mēs skatāmies to, cik daudz laiku aizņem katra individuālā cilvēka testēšana un šīs informācijas apkopošana, tad notekūdeņi faktiski atspoguļo jau visu konkrētās pašvaldības populāciju, kur izmanto šos notekūdeņus. Līdz ar to tas savā veidā gan resursu ziņā ietaupījums, gan arī savā veidā arī laika ziņā ietaupījums, jo tad mums attiecīgi ir šis te milzīgais cilvēks skaits, varbūt nav jātestē, lai saprastu to kopainu labāk. Iegūtā informācija no notekūdeņiem tālāk tiek izmantota lēmuma pieņemšanā, kāda ierobežojuma nepieciešama saslimstības ierobežošanai. Ja saslimstība zema, un tad caur notekūdeņu monitoringu var redzēt, kā šī saslimstība lēnām pieaug un kuras tieši ir varbūt tās vietas, kur ir jāvērš uzmanība lielāka. Notekūdeņu monitorings jau ir ļāvis samērā precīzi noteikt, cik strauji katrā no 11 pilsētām izplatās vīrusu dažādi paveidi. Ap Ziemassvētkiem jau un decembra beigas sāka parādīties pirmie signāli par omikronu klātbūtni atsevišķās pašvaldībās. Un janvāra pirmā nedēļa, pirmās divas nedēļas mēs varējām teikt, ka mums bija atsevišķas pašvaldības, kurās bija ļoti strauja omikronu vīrusu varianta pieaugums, ļoti strauši, savukārt delta vīrusu variantam bija strauši samazinājums. Ja ar iepriekšējiem vīrusu variantiem bija izteikti redzama sakartība starp vīrusu koncentrāciju notekūdeņos un pozitīvi veikto testu skaitu cilvēkiem, tad ar omikronu ir nedaudz citādāk. Tā koncentrācija notekūdeņos nepalielinās tik strauji, lai gan sabiedrībā izplatība ir samērā augsta. Pētnieki lēš iespējams tas saistīts ar to, ka iedzīvotāji šo vīrusu variantu pārslimo vieglākā formā. Līdzīgi novērojumi ir arī gan Anglijā, gan Holandē. Vienlaikus pētnieks stāsta, ka nākotnē notekūdeņos uzstādītās iekārtas būs ļoti noderīgs arī citiem pētījumiem. Notekūdeņi ir sabiedrības veselības spogulis, kuru mēs varam izmantot dažādiem nolūkiem. Nākotnē tā ir mana pārliecība, ka dažādu citu infekciju monitoringā to izmantos daudz intensīvāk. Pēc omikrona visticamāk nāks vēl kāds cits vīrusu paveids un šāds COVID-19 notekūdeņu monitorings joprojām būs nepieciešams visa šī gada garumā. Ulds Birziņš, Oto Ailts, Latvijas televīzija.